Re, viss ēters ir te! Labrīt, šobrīd Latvijā debesīs jau spoži spīd saule, bet rīts ir augsts. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra -1, -4, bet šobrīd Daugavpilī -15. Diena lielākoties būs saulaina, dienas gaitā gan pa kādam mākonim, tomēr nokrišņi nav gaidāmi. Un dienas pirmajā pusē vēl pieturēsies sals, bet vēlāk jau pēcpusdienā saulītei spīdot gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs stabili virs nulles. Valsts rietumos un centrālajā daļā +3, +5, valsts austrumos Zemē un Latgalē no +1 līdz +3 grādiem. Un valdošais būs lēns līdz mērens rietumu puses vējš. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd gan vēl augsts, -6, piepilsētā -8 grādi, un dienas pirmajā pusē arī vēl pieturēsies neliels sals, bet dienas gaitā saulītei spīdot gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz +3, +5 grādiem. Vakar pusē pārsvarā skaidras debesis, un tad gaisa temperatūra